datiem. Biznesa rīti Ventspilī tiks organizēti katra mēneša pēdējā nedēļā, priekšplānā izvirzot katru reizi savu aktuālu tēmu. Pasākuma laikā eksperti dalās savā pieredzē, un apmeklētājiem ir iespēja uzdot individuālus jautājumus, kā arī dibināt jaunus kontaktus. Vienā no aizvadītajiem biznesa rītiem tika izskatīts vienmēr tik ļoti svarīgais jautājums kā pārdošana, bet citā – publiskā finansējuma piesaiste. Cilvēki nāk un idejas ir, jauni cilvēki, ļoti dažādi. Ko jūs šobrīd teiktu, kas ir tās, kur vēl ir nauda palikusi pāri, teiksim vienkārši? Vairāk nauda būs tieši ekonomikas jomai, uzņēmēja darbībai kāreiz arī būs vairāk. Jeb kāda veida uzņēmēja darbībai, jeb teiksim vairāk tā kā lauku uzņēmēja darbībai vai kādām nozerēm vai augstu pievienotai vērtībai? Jā, nu šobrīd aktuāli ir tieši tādi zinātņu ietilpīgi, tehnoloģiju ietilpīgi projekti, augstas pievienotās vērtības projekti, telpas uzņēmēja darbībai, infrastruktūras sakārtošana, teiktu tādi lielākajā projekti. Marita Eiropas Savienības struktūra fonda projekta jomā darbojas kopš 2005. Gada. Un, lai arī Kurzemes plānošanas informācijas centrs atrodas Saldū, uzņēmēji ar saviem jautājumiem ir gaidīti gan telefoniski, gan e-pasta sarakstē. Konsultācijas ir bezmaksas. Ja ir doma, ko grib izdarīt, tad to kādā veidā, es domāju, ka var atrast. Un informācijas centrs ar to strādā, lai palīdzētu cilvēkiem viņu idejām to realizēties, tapt par īstenību. Praktiski, cik ilgā laikā aiziet tādu no idejas līdz realizācijai? Nu, pēc pieredzes droši vien ir ļoti dažāda lieluma tās idejas, un dažādas finansējuma smagumi, bet nu, tas jau nenotiek tā. Šodien iedomājos, gada beigās ražoju. Nu, noteikti nē. Ja teiksim, esam uzzinājuši informāciju par kādu konkrētu izsludinātu projektu, tad jārēķinās, ka pieteikšanās laiks būs mēnesis divi, vērtēšanas laiks būs 3 mēneši, līguma slēgšana, nu, pēc pusgada varētu teikt, ka arī varētu sākties darbība. Nu, tas tā ļoti, ļoti vispārināti. Konsultāciju centrs piemeklē programmu, bet tehniski projektu nesagatavo. Uzņēmēji domas dalās, vai vajag maksāt projektu sagatavotājiem, vai mēģināt projektu uzrakstīt pašam. Zināt visu šīs nianses, apgūt, kā to darīt, šos noteikumus visu izpētīt, nu, mēs piesaistījām konsultantu. Tā bija mūsu izvēle, es uzskatu, ka tā bija mūsu gadījumā ļoti pareizi izvēle. Liederīgi izdevumi? Jā, viennozīmīgi, liederīgi izdevumi, jā. Uzņēmums Kalmeta mēnesī saražo miljoniem dažādu konservu kārbu. Pārsvarā konservu kārbas tiek ražotas eksporta vajadzībām. 2011. Gadā šī biznesa niša bija viena no straujāk augošajām Latvijā. Tas ir NVS, ne tikai NVS Eiropa, arī nedaudz Amerika, varbūt Kanāda, bet šis tirgs ir jau un viņš sakrīt, protams, viņš arī būs turpmāk. Uzņēmējdarbības attīstība nākotnē ietekmēs dažādi faktori – nodokļu politika, demografiskās situācijas izmaiņas, banku attieksme. Biznesa rīt Ventspilī tiks organizēta katra mēneša pēdējā nedēļā un priekšplānā izvirzot kādu aktuālu tematu. Biznesa rītus organizē Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kamera ar SEB bankas, Ventspils brīvostas pārvaldes, Ventspils augsto tehnoloģiju parka un Ventspils augstskolas mūža izglītības centra atbalstu. Gonda Porniecina, Žodziņš, Kurzemes televīzija.